Digitālie atkritumi ir jebkāds saturs, kuru mēs radām un pēc tam vairs neizmantojam. Tas glabājas mūsu iekārtās, telefonos, datoros, kādā mākonī un tā tālāk. Pasaules statistika šobrīd rāda, ka jau 3 mēnešus pēc satura radīšanas tas 90% vairs nekad netiek izmantots, bet kaut kur stāv un tā stāvēšana patērē enerģiju. Tāds neredzams naidnieks, kas uzkrājās mūsu ierīcēs un patērē reālu, pavisam reālu enerģiju. Nevajadzīgie dati ir ļoti dažādi, tie var būt gan e-pasta ar pielikumiem, kas jau gadiem glabājas mūsu pasta kastītē, gan viss, ko glabājam savos telefonos. Digitālie atkritumi arī ir mūsu veidoti profili dažādos portālos, kurus mēs vairs neizmantojam un mazvērtīgs saturs, ko pārsūtām savām draugu grupām. Mēs dodamies uz koncertu, uzfilmējam tur 17 video, no kuriem labākajā gadījumā viena vai divas ieliekam soctīklos, bet pārējie video Nu, faktiski mēs diez vai tumšajos ziemas vakaros pārskatam telefonā visas pavasaru safilmētos video vai 12 līdzīgas bildes ar saulrietu. Un pēdējo 10 gadu laikā ir radīti 99% no vispār visas informācijas apjoma pasaulē. Tas ir milzīgs skaits un šobrīd, ja viss tas apjoms datu būtu jāizdrukā uz papīra, pasaulē vairs nav tik daudz koku, lai spētu saražot tik daudz papīra. Tā nav... Tehnoloģiska problēma, šī ir sociāla problēma, kas tā arī ir jārisina. Latvijas valsts radio un televīzijas centrā iesaka sākt ar savu telefonu un datoru revīziju izdzēršot nevajadzīgos failus. Tas būtu jādara regulāri, tāpat kā mēs izmetam sadzīves atkritumus. Vienlaikus jāpadomā, kādus e-pastus ikdienā saņemam un sūtām citiem. Katrs e-pasts, to arī zinātnieki ir sarēķinājuši ar 0,4 grami CO2 izmešu, ja katrs klikšķis rada reālu ietekmi uz vidi. Ļoti bieži mēs saņemot dažādas atlaižu kartes vai piesakoties kādai jaunumu saņemšanai, nepadomājam, ka mēs nekad šos jaunumus nelasīsim. Atrodoties darbā, ir vērts padomāt, vai ātrāk un vieglāk nav ar kolēģi satikties acu pret acu un aprunāties nekā uz blakus kabinetu sūtīt garus e-pastus. Organizācijām ir jānosaka savi datu glabāšanas un datu arhivēšanas un iznīcināšanas nosacījumi un arī centralizēti jāveic šo te nevajadzīgo failu arhivēšana vai dzēšana. Tāpat organizācijām vajadzētu kritiski izvērtēt dažādu e-pasta paziņojumu un atgādinājumu sūtīšanas nepieciešamību un biežumu. Lai mazinātu digitālo atkritumu apjomu, ir vērts gan telefonos, gan datoros, gan televizoros un citās iekārtās atbrīvoties no lietotnēm, kas netiek izmantotas. Tas ir arī drošības jautājums. Ja mēs viņu neizmantojam un neuzraugam tā aktualitāti un neatjauninam, tad ir būtiski viņu izdzēst, jo tas var radīt tādu lieku vārteju uzbrucējiem uz mūsu iekārtām, kas ar tālāk viņu var inficēt un izmantot savu labumu gūšanai. Nevajadzīgās dzēšam, vajadzīgās atjauninam. Digitālo atkritumu izdzēšanā un neradīšanā visa pamatā ir paradumu maiņa. No tā ir arī iegūmi, jo mūsu ierīces, kad tajās parādās brīva vieta, darbojas raitāk. Savukārt e-pastā pašiem ir vieglāk orientēties. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.